Re, viss ēters ir te! Kaut arī līgošana vēl tikai priekšā un Jāņu svinības tā pa īstam uzņem apgriezienus, vasaras salgriež jau aizvadīti. Gada īsākā nakts, gan arī gada garākā diena. Jā, un liela daļa tautisko tradīciju piekritēju tieši šo salgriežu svinēšanu uzskata par neatņemamu igadēju rituālu, kas ļauj atjaunoties, smelt dabas spēku un arī skaistumu. Uz šo tradīciju svarīgākajiem enerģētiskajiem krustpunktiem, tā var teikt, mēs paraudzīsimies šorīt kopā ar stipro sievu vadītāju un etnogrupas Ogas mūziķi Igeti Ozoliņu. Labrīt, Igeti! Labrīt! Satjaukas svētku, nu paldies! Jums arī, paldies! Saka, ka tā noskaņa tiešām vēlot viens otram un svinot arī rodas, ja mēs paši klipiņā ļaujies, to arī Latvijas televīzija esam apspēlējuši. Kā ir ar jums? Vai ir kādi paņēmieni svētku iegriešanai, pamodināšanai? Nu jā, latvieci jau ir tas, kas tik ļoti mīl sauli. Jo saules jau mums nav tik daudz. Un nu ir klātas saules laiks, nu saule ir mūsos, saule ir dabā, saule ir atmodinājusi ziedus pļavās un tiem visam ir jāļaujas. Bet manuprāt, lai svētki izdotos īsti labi, ir kārtīgi jāpadara darbs līdz tam, līdz lai svētku svinēšanai. Un ja ir padarīts darbs, savi darbi lieli, mazi, māja iztīrīta, dziesmas mācītas, nu tad jau svētki būs noteikti izdevušies. Ne, nav nokavēts vēl? Var paspēt tos darbus iesākt? Es domāju, ka šīs dienas ies, kā stiprā sieva saka, uz vēla paraušanu. Uz vēla paraušanu. Bet kā jums pašai vasaras salgrieži izvirzās, nu, teiksim, topa augšgalā pār citiem godiem, citām ierežām? Nu, šie ir latvieši visspēcīgākie svētki, manuprāt. Nu, tāpat kā Ziemassvētku, arī priekš manis ļoti būtiski ir tā saule, gaisma, siltums. Un tās burvīgās dziesmas, nu līgotnes, tās ir, to ir tik daudz un tās ir mācītas, varētu teikt, jau no Ziemassvētkiem un nu, jau laiks ritināt to visu vaļā un kopā stiprajām sievām nogām, jā, lai stautās paši sev. Kas jums pašai ir no tādiem mīļākajiem ieradumiem, tradīcijām, kas tiešām ļauj sajust gan to Jāņu burvību, gan, kā jau mēs te minējām, atjaunoties, smelties to skaistumu dabā? Nu, priekš mans ļoti svarīgi ir pirts, pirti iešanu. Vakar es biju pirtī un peldējos pirmo reizi ezerā un ļāvos pirtnieces pieskārienam un dziedājām. Vispār jau latvieši nav dziedājuši tieši pirti iekšā, bet nu, tagad gribas dziedāt mums, un kāpēc, lai mēs nedarītu tā pa savam, pa jaunam? Katram jau vajag to atskaitu smirklīt, nu, ka atzīmēs, jā, es esmu iegājis noskaņā. Kādam varbūt tieši šis zāļu tirgus, doma, laukumā ir tas vārti, noteikti. Vārti pie Jāņu sajūtas. Jo laukne činā pilsētā, vai ne? Un tas ir sajūtams šeit šodien. Jā. Citus gadus jūs arī esat šajā vietā neizbēgami bijusi klāt kaut kā vienā vai citā statusā? Šeit ne, bet sanāk tomēr pie rīdziniekiem aizdoties ar dziesmām, ar cipriem vārdiem. Tie, kas ir pilsētā, tiem gribas arī to lauku pieskārienu, to dziesmu svētību un jā, to stipros vārdus teikt. Jā, nu jāteica, ka pēdējos 2 gadus šis zāļu tirgus šeit nenotika mums visiem labu zinām iemeslu dēļ, bet kā ir šis laiks, kad mēs tomēr bijām distancēti, attālināti viens no otra, vai ir kaut kas ir atņemts no ieligošanas tradīcijām šajā laikā, vai tomēr to var pārfokusēt, pārmainīt, samainīt, izmainīt, pārveidot? Nu, paldies Dievam, ka tā pandēmijas situācija tomēr ļāva svētkus piedzīvot un varbūt, ka tie pat kļuva kādā veidā tādi ģimeniskāki piedzīvot kopā ar saviem vistuvākajiem cilvēkiem. Un man šķiet, ka ļoti svarīgi bija tas, ka cilvēki sāka braukt uz laukiem daudz, iekopas savas vietas, savas sētas, savus namus, tā kā ārpus pilsētas. Un, jā. Un es jaušu, ka jums šodien kāds vai stiprs vārds vai meldīs sagatavot. Jā, ir arī stiprs vārds. Šī no Jelgavas puses dziesma. Un tad, nu, laiks celties nav ko gulēt, jo saulīte jau ir uzrāpusies. Cēliesi, brālīti, auniesi kājas, līgo, līgo. Iesim, Jānīti, padaudzināti, līgo, līgo. Klausies, Jānīti, kur tevi daudzina, līgo, līgo. Ozolu mežā ir tur tevi daudzina, līgo, līgo. Tur tevi daudzina lieli un mazi, līgo, līgo. Tur tevi daudzina veci un jauni, līgo, līgo.
Bravo! Paldies, es domāju, ka mēs veltam arī agrākos aplausus, kas šeit domlaukumā ir skanējuši. Tāda noteikti šodien būs daudz un dikti, jo šeit uz šīs skatuves arī vēl pulcēsies arī citi mūziķi. Mums ir jāpaskatās arī kāds vizualizējums. Jā. Dziesma Jānīca stāvēja Kalnīnā. Tas ir mūsu jaunākais darbs projektā, kur mēs Ogas, etnogrupa Ogas kopā ar Daci Melbārdu esam uzsākuši skolām. Kurā mēs ņemam tradicionālas melodijas un apdarinām tās pa jaunam. Šī dziesma arī skanēs rītvakar Vācijā, Bērzainē, kur mēs ar stiprajām sievām braucam jau šodien un nogām līgot, priecāties kopā ar tautiešiem. Tā kā šīs dienas būs darbīgas ar tādi tā starptautiski. Brīnišķīgi atradās šajā brīdī laiciņu pabūt pie mums. Mēs tūdēļ skatāmies klipu. No un šajā arī... klipā savijās latviskais ar pasaulīgo, senatnīgais ar mūsdienīgo. Paldies! Paldies! Priecīgs Jāņas! Jā, priecīgs jums arī! Un veiksmīgu ceļojumu! Paldies! Līgo! Paldies. Bet tagad klips! Kad es gāju kovu slaukti, līko, līko, liepā kā rubaina.